Re, viss ēters ir te! Bet 5 līdz 11 gadu vecu bērnu vakcinēšana Latvijā sāks jau rīt. Imunizācijas speciālisti īpaši aicina vakcinēt bērnus, kuriem ir hroniskas slimības, lai mazinātu iespēju, ka Covid pasliktina viņu veselības stāvokli. Šajā vecumgrupā hroniskas slimības ir 13 tūkstošiem bērnu. Plašāk Zandūzo Balode. Bērnu vakcinācijai pret Covid pieejamas ražotāja Pfizer-BioNTech vakcīnas. Potes deva ir krietni mazāka nekā pieaugušajiem. Lai to nesajauktu, arī iepakojums ir īpaši marķēts un izskatās atšķirīgi no pieaugušo vakcīnas. Bērnu potēšanai šobrīd piegādāti 54 tūkstoši devu. Janvāra pirmajā nedēļā ir plānots piegādāt nākamās 24 tūkstoši devus, pēc tam plānots vēl 30 tūkstoši devus. Attiecībā uz piegādēm runājot, tātad mēs sakosim līdzi pieprasījumam. Latvijā ir 141 tūkstotis bērnu vecuma grupā no 5 līdz 11 gadiem. Vecāku aptaujas parāda, ka tikai 4. Daļa vecāku gribētu vakcinēt savus bērnus pret Covid. Lai gan ārsti saka, ka bērniem un pusaudžiem iespēja saslimt smagi ir salīdzinoši zema, viņi tomēr aicina vakcinēt bērnus. Īpaši tos 13 200 bērnus, kuriem ir hroniskas saslimšanas. Jo pašlaik starp bērniem Covid izplatās ļoti strauji. Vakcinācija novērš arī ilgstošās slimības gaitas, kas mēs būtu raksturīgs arī bērnu vecumā. Bet tieši tāpat mēs arī saredzam iespēju, ka bērnu vakcinācija ir viens būtisks posms, kas mazinātu Covid-19 izplatību arī vispār mūsu sabiedrībā. Tieši tāpat kā pieaugušo, arī bērnu Pfizer-BioNTech ir divu devu vakcīna, kurai ražotājs ieteicis 3 nedēļu intervālu starp 1. Un 2. poti. Imunizācijas valsts padome norāda, ka vajadzības gadījumā 2. devu varēs saņemt pēc 3 nedēļām, taču savās rekomendācijās pieturas pie iepriekš pieņemtā lēmuma iesakot 2. Bērnu vakcīnas devu ievadīt pēc 3 mēnešiem. Viens no iemesliem ir citu valstu pieredze, proti piemēram pusaudžiem jau pēc pirmās devas uz laiku izveidojoties pietiekami laba aizsardzība. Tas, ko vēl mēs esam tā pārliecinoši uzzinājuši kopš Covid-19 vakcīnas tiek saņemtas un būtiski skatīt arī viņa efektivitāti, tad garāks intervāls starp vakcīnām ilgtermiņā nodrošina augstāku efektivitāti. Speciālisti aicina bērnu vakcinācijas jautājumus pārunāt galvenokārt ar ģimenes ārstu un tieši sava ģimenes ārsta praksē arī potēt bērnu. Kas attiecas uz jautājumiem par vakcinācijas sertifikātu, tas būs derīgs vien pēc otrās vakcīnas devas saņemšanas. Zandūzo Balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.